godātās klausītājas un godātie klausītāji. Mēs jums sniegsim radio reportāžu no Valsts vēsturiskā muzeja Pilskalnu nodaļas. Uz 1 pusstundu aizmirstiet savu apkārtni un līdz ar mums pārceļaties uz Sirmo Rīgas pili. To cēlušas latviešu rokas. Katrs akmens te ir no latviešu zemes. Jau pati Rīgas pils ir vēsturisks piemineklis. Tanī gan vācieši, gan krievi, gan zviedri un poļi daudzkārt lēmuši par latviešu zemes likteni. Tagad virs pils plīvo Latvijas valsts prezidenta standārts. Un pilī dzīvo Latvijas valsts prezidents. Pilī atrodas arī valsts vēsturiskais muzejs. Tas šoreiz ir mūsu ceļa mērķis. To sasniegt nav grūti. Braucot ar kaut kuru tramvāju, jāizkāp pie Čakstas laukuma. Nonākot pie pils, līdzās velvētajiem vārtiem redzam ieeju, pie kuras uzraksts Valsts vēsturiskais muzejs. Tur jāiet iekšā. Kāpjot pa vecām, platām akmens kāpēm, sasniedzam pils 2. stāvu, kur atrodas valsts prezidenta sekretariāts. Stāvu augstāk redzama marmora statuja. Tā bijusē Kurzemes hercogiene Anna Šarlote. Šai stāvā atrodas valsts mākslas muzejs un pieminekļu valde. 4. stāvā atrodas valsts vēsturiskais muzejs. Šī stāva trepju telpā tagad sardzē stāv ordeņa mestra Valtera Pletenberga tēls. Pašlaik esam muzeja priekštelpās. Jau te redzama Dzelžos kalta senās latvietes pūra lāde, kurā kādreiz glabājās baltas villaines, linu palagi un krāsaini izrakstīti cimdi. No priekštelpām virs ieejas pa kreisi uzraksts etnogrāfija, baznīcas māksla. Mēs ejam pa labi, kur virs ieejas uzraksts arheoloģija. Tagad mēs esam arheoloģijas 1. istabā. Te sakopotas senlietas, kas lietotas vairāk 1000 gadus pirms Kristus dzimšanas. Istabas vienā pusē senlietas no akmens un bronzas, bet otrā no dzelzs laikmetiem. Ejam tālāk. Šajā telpā sakopoti mūsu tautas attīstības gaitas liecinieki sākot ar Kristus dzimšanu līdz 400 gadiem pēc Kristus. Šis ir agrais dzelzs laikmets. 3. istabā sakopoti latviešu vēstures liecinieki no vidējā dzelzs laikmeta. Tas ir laikā no 400 līdz 800 gadiem pēc Kristus dzimšanas. Mūsu mērķis nav sīkāk pakavēties pie senlietām katrā atsevišķā istabā. To darīsim citu reizi. Mūsu uzdevums iepazīties ar Valsts vēsturiskā muzeja Pilskalnu nodaļu. Tāpēc ejam tālāk. Nonākam 4. istabā. Šeit glabājās mūsu senču, kuršu un zemgaļu karieroči, ar kuriem viņi aizstāvēja savu dzimto zemi. Šeit sakārtotas arī rotas lietas, kas liecina par senā latviešu kultūru, labo gaumi un turību. Ejam cauri nākošām, 5. un 6. istabai. Mums nav daudz laika, tāpēc gaitu pātrinam. Esam jau pils 7. istabā. Te vēsturisko laiku kapu atradumi no 13. līdz 18. gadsimtam. Esam izgājuši cauri daudz nodaļām, kurās sakopoti tautas vēstures liecinieki. Te ir rotas lietas, ieroči, darba rīki, saimniecības piederumi, nauda, medību piederumi un tā tālāk. Šajās telpās no katras kapja, no katras vitrīnes dveš pretīm mūsu senču gars. Katrs priekšmets stāsta, cik bagāti saimnieciskā ziņā, varonīgi kauju laukā un garīgi attīstīta mūsu tauta jau bijusi vairāk 1000 gadus atpakaļ. Te latvieša krūtīs rodas lepnums par savas tautas pagātni, par saviem senčiem. Tagad esam mūsu šodienas reportāžas vietā Pilskalnu istabā. Te sakopoti visi atradumi senajos latviešu pilskalnos.
Tie sakārtoti pēc pilskalniem un pēc vecuma. Tagad pie mikrofona stājās Valsts vēsturiskā muzeja direktors Dr. Ģinters un sniegs paskaidrojums par pētījumiem senajos latviešu pilskalnos. Doktor kungs, varbūt jūs mums varētu vispirms pastāstīt, cik pilskalnu ir bijuši un kā viņi bijuši sakārtot? Latvijā pašlaik ir pazīstami, apiem skaitļiem runājot, apmēram 350 pilskalni. Šie pilskalni, kur ir kalni, kur derījām skatītājiem, uzskatīt ar to, ka viņi nav gluži tā bija, bet acīm redzot uzrāda cilvēku roku darbs, kalni ar sārnātām malām, kalni, kuri uzrāda apcietinājumu vaļņu veidā, un kuri pēc šiem apcietinājumu veidā nav gluži vienādi, bet uzrāda vairākus novirzienus, vairākus tipus. Mēs izšķiram kādus 4 pamatveidus pilskalnus. Pirmkārt, parastus, vienkāršus kalnu augurus ar noplatinātu virsmu un nostādinātām malām. Tad nākošais tad ir tāds ar tādu uzkalniņu virsū. Košais ir pilskalnu veids, kur izmantos parasti ir kādu kalnu grādi gals, malas ir nostādinātas un tā puse, kur pieiet pārējām kalnu grādu daļai, ir atdalīta ar valni un ar grāvi aiz valņa. Tas jau ir mākslīgi tagad uzvaļņot sevi. Mākslīgi arī tas pirmais veids, jo viņš nav parasts augurs ņemts ir noplasnīts un tās nogās nostādināts. Bet vai ir tādi gadījumi arī, ka tagad kāds tāds augstāks augurs atdalīts nost ir no tā cits, tā apkārtējā ar kādu dziļu gravu? Tās dabīgās gravas, kuras atstāva atsevišķus kalnus, ļoti bieži ir izmantot pilskalnu nocietinājumu. Kur tas nav, tā kā bez šī tipa te, tad tas grāvis ir mākslīgi izrakts un tā zeme ir izmantot uzmetošo valnīgu uzvedumu. Nu, tas jau tagad trešais tips ir savādāks atkal. Trešais tips ir līdzīgi tam otram tipam. Tikai šī gadījumā nav viens atsevišķs liels valnis un dziļš grāvis, kurš atdala pilskalnu no pārējās kalnu grēdas, bet pilskalns ir atdalīts ar vairākiem sīkiem grāviem un sīkiem vaļņiem. Tad pēdīgi ir pilskalnu veids, kurš ir terasētināts ar terasiem nogāzēs. Terases varbūt 1, 2, varbūt vairāk 1, 2 un 3 pat. Un kurš ir vecāks veids vai kurš ir jaunāks, tas nav izpētīts vai... Vecākais pilskalnu veids, par šaubam, ir tas veids, kurš pašlaik neuzrāda nekādas ārējas nocietinājumu pazīmes. Tie pilskalnu nocietinājumi vaļņu un grāvveidā, cik mums līdzinie pētījumi rāda, ir cēlušies ne ātrāk kā agrākajos laikmetā un galvenām kārtām vidēdēļas laikmetā. Tas ir 5. līdz 8. gadsimtam. Tātad 700 gadiem. 700 gadiem. Pašreizējais veids, pilskalnu veids, ir abas lielākā daļa, tikai jaunākā daļas laikmetā, tas ir posms ar 9. un 10. gadsimtam. Jā. Doktor kungs, un vai šie pilskalni ir bijuši apdzīvoti pastāvīgi, vai tie uzskatām kā nocietināt patvērumu karu laikos? Savā laikā pastāvēja uzskats, ka tiešām šie pilskalni ir tikai patvērumi, kurā karbbriesmu laikos apkārtīgi iedzīvoti sabeiguši un aizstāvējušies. Pēdējie laika pētījumi rāda, ka tas tā nav. Pilskalni biezi mītneslāņi, kuri satur seno ceļtni paliekas, satur lielā vairumā dažādi cīka atradumi, liecina par to, ka pilskalnai ir ritējusi diezgan intensīva un pastāvīga dzīve. Pēc tam arī agri vēsturiskie dokumenti, kā piemēram kronikas, rāda, ka pilskalni tomēr ir bijuši apdzīvoti. Tā piemēram, Inveķonika vairāk vietās ir minēts, kad uz pilskalniem tiek sūtīti sūtņi,
lai sasauktu apkārtējo karaspēku. Tātad Pilskalnā pastāvīgi ir dzīvojis kāds, kurš varēja savu karaspēku atziņos un tā tādā. Nu, tas ir ne tikai kronikās vien, bet arī izrakuma arī jums to lieta. Arī izrakuma par 10 gadu man kādstam. Un kas tos Pilskalns ir apdzīvojis? Tā ģimenēs dzīvojuši, vai tur tikai tie kārs cilvēki? Attiecībā uz Pilskalnu apdzīvotību. Pirmkārt pēc atradumiem Pilskalnu, pēc tiem priekšmetiem, tām rotu formām, kuras atradam, mēs varam konstatēt, kas īstenībā Pilskalnu dzīvojas. Vai tie bijuši zemgaļi, vai tie bijuši kurši, vai lībieši un tā tālāk. Attiecībā uz jautājumu tieši, kas ir dzīvojis. Tur mums atcerība arī agrovēstures liecības rāda par to, ka Pilskalnos ir galvenam kārtam mituši mūsu tautas toreizējais virsplānes. Tie ekonomiski un sociāli pārākie, vecākie, jeb labieši, jeb kā tas kronikās ir atzīmēs, senioris un tā tālāk. Tātad Pilskalni ir bijuši tie senjutri, kas ir vadījuši zinama apgabala, jeb zinamas novietnes dzīvi. Tieši tā, Pilskalnos dzīvo savu novaru vecākie. Ļoti bieži Pilskalni ir tieši saistīti ar kādu atsevišķu uzskaitu. Tā kronikā mums ir minēts, ka, piemēram, Rusiņam ir piederis Statekle, Tāļivaldam, Beverīna un Trikāte. Arī pārējie zemgaļu un kuršu virsaišu vārdi saistās ar notiekam pilsas vietām. Vai ir iespējams izrakumos konstatēt Pilskalnu seno koku celtni un apcietinājumu veidus? Tagad ar Pilskalni nekādu celtni vairāk nav. Ir tiesa, ka pašreiz Pilskalna virsma nekādas celtņu pazīmes neuzrāda, jo mūsu senči savus pilis un apcietinājumus cēluši no koka, un koks tos kādu 100 tūkstošus, protams, nav pārdzīvojis, un atsimēs, mēs Pilskalnos vērējot no ārpuses celtņu pazīmes neredzam. Bet, izdarot mūsu Pilskalnos atšķirīgus izrakumus, noceļot Pilskalnu virsslāni un iedzinoties Pilskalnu sakarojušos mītņu kārtā, mēs tomēr zinos gadījumos uzturamies uz koku un celtņu paliekam. Proti, labi divos gadījumos koks tomēr var uzglabāties. Mums tāds piemērs rāda izrakumu Raunas Staniskalnā, kurš zem ļoti dziļa māla slāņa, apmēram 11. gadsimtu koka celtnes, ir uzglabājuši tik labā mērā, ka koks vēl tagad bija jācēt un jāzāģē. Bet, zināt, kādēļ Pilskalnos parasti tas kultūras slānis ir melns un vairākus metrus dziļš melns tas slānis un sadzīvot? Ievērojot to, ka mūsu Pilskalnu celtnes un apcietinājumi bijuši koka. Un Pilskalni ar vienu ir bijuši cīņu degpunktā. Gandrīz visi Pilskalni, visas mūsu senču pilis ir gājušas bojā ugunī. Šīs uguni pēdas pēc tam paliekas no Pilskalnu iedzīvotāju ikdienas dzīves. No pavārdiem, no ugunskuriem arī rāda šo melno, oglaino un pelnaino Pilskalnu slāni. Vai Pilskalni bija aizsargāti ar vienkāršu stāvžogu, kāds redzams uz mūsu senču pilu attēliem, vai tā pareizi attēlot, vai citādāk ir bijis? Nē, izrakumi rāda, ka tik primitīvi mūsu Pilskalni apcietināti nav bijuši. Tam arī runā pretī vēstures liecības. Mēs zinām, ka vācieši iebrūkot ļoti lielā mērā ir spiesti rīķināties ar mūsu apcietinātām pilsvietām, un šīs pilsvietas neskatoties uz to, ka vāciešiem ir vairāk attīstīta un pārāka pils aplenkšanas tehnika, tomēr atzina lielas grūtības. Zinām, ka viņi atsevišķas pilis atkārtot un atkārtoti aplenks un uzbrūk viņam, un tomēr viņas neieņem. Tā tāda vienkārša koku žoks, katrā ziņā tas nevarēja būt bijis. Ja nu mēs pētām mūsu Pilskalnu apcietinājumu,
Un šī gadījumā sevišķi Valnes, tad mēs redzam, ka tas arī nav tā bijis. Pētījumi Pilskalnos, sevišķi pēdējo gadu pētījumi Raunstanes kalnā un Daugmalas Pilskalnā rāda, ka šī aizsarga konstrukcija ir bijuši diezgan komplicētas dabas. Proti mūsu senči uz Pilskalnu vaigu un gar Pilskalnu plakumu ir cēluši aizsarga konstrukciju, kura ir pastāvējusi no divām paralēlējošām baļķu sienām. Šīs paralēlējošās baļķu sienas ir bijušas... Doktor kungs, kā var atšķiras dabīgos pilskalnus no mākslīgiem? Es jums par to runāšu. Tad tik turpināšu pašlaik par pilskalnu apstiepinājumu veidiem. Šīs paralēlējošās guļkoka sienas ir savstarpēji sakarķētas ar šķērs sienām, un šie tāda veidā radītie apcirkņi ir pildīti ar akmeņiem un zemēm. Jūs tādu piemēru redzat šeit vitrīnā Daugmalas Pilskalnā. Šeit augšā par to attēlā jūs redzat tādas sienas grupas. Te redzam akmeņi un te labvērīgi ieskatās arī baļķi paliekas. Tur apmēram. Bet tad tas iznāk apmēram tā, ka tā Pilskalnu siena ir bijusi tā kā tagad novieto pie tās viļņu laužņu būves, tās akmeņu kastas iekšā, jūrā. Jā, tas jau princips, ka konstrukcija ir līdzīga. Apmēram tad ir tāda kapsta četrkantīga iztaisīta, un tā ir piepildīta ar akmeņiem. Jā. Tikai šeit pilsapstiepnījums ļoti akmeņu tik lielu lomu nespēlē, ļoti biežais tikai ar zemēm pildīt. Nu jā, bet valnis bijis plats. Un tas koks, tas ir bijis tikai tas ierobežojums tam valnim. Tas ir turētos tā kopā un iedot viņam zinām konstrukcijas veidu. Jūs to varat ļoti labi sakot par šim attēlā, kur jūs redzētu valņu virsmu. Koka siena ir degusi, tad sagāzusi uz abām pusēm, un tā valņu virsmu ir atklāta ar šīs sienas grupām. Akmeņi, zem akmeņiem noripojuši koki apdeguši, un zem kokiem šī slānē arī apdedzis mālas. Proti mūsu Pilskalni, jūs ieņemot no pretinieku, parasti tiek dedzināti. Un lai šīs koka sienas aizsargātu mazliet no uguns, tad viņas reizēm ir bijuši apklātas ar mālu kārti, apmestas ar mālu. Bet kāda atšķirība ir starp Pilskalniem un Vācu ordeņu pilsgrupām? Principiālas dabas atšķirības nebūtu. Tāpat Vācu ordeņu pilis, kā mūsu senču pilis, ir apcietinātas vietas, kur izmantots parasti kāds kalns, kāda augsta izcils vieta. Šī vieta ir iežogota pie mūsu senču pilīm ar jau minēto koku konstrukciju, pie ordeņu pilīm ar akmens mūri. Tad akmens mūrs bija tāds. Starpība ir tikai attiecībā uz apbūves veidu. Mūsu ordeņpilīs visas vajadzīgās telpas ir parasti apvienotas vienā vai nedaudz lielās telpnēs. Mūsu senču apbūves veids ir citāds. Šeit katrai vajadzībai, kādas mēs redzam arī tagad pie mūsu pētas izbūves vēl, ir celti savu ēku. Novērojumi izraukumos rāda, ka tas attiecīgās telpnes ir grupētas gar Pilskalnu malu, proti iekšpus valni, gar valni un gar malām. Pilskalnu paša vidus ir atstāts brīvs, tieši kā pils sēta. Šīm ēkām ir tad dažādi nozīmi, taču saprotams ir ēkas, kuras dzīvoja, ir maltuves, ir darbneces un tā tālāk. Un kādi ir bijuši tie pilsvārti, vai tā ir bijis tā vājākā vieta tādā aplenkuma laikā, vai tā stiprināt? Mums novērojumi rāda Pilskalnos. Pils uzdeja un pilsvārti parasti ir atradušies vienā vaļņu galā. Pie kam ar tādu principu, ka uzbrucējs, tuvojoties, laužoties iekšā pilī pa vārtiem, ir spiests pagriezt savu labo ar vairogu neaizsargāto pusi. Labo plec pret pils aizstāvi. Tātad Pilskalnu vārds atradās ar vienu kreisā pusē no apcietinājuma. Jā.
ka Pilskalnu vārti ir bijuši labi nocietināti. Norāda arī tas fakts, kad visos gadījumos, kur mums ir zinām, ka pretinieki arī Vācijas ordeni karaspēks uzbrūk Pilskalniem, Pilskalnis parasti neieņem to vārtiem, neuzbrūk vārtiem, bet vārīgākā vietuma liekas ir bijis pats Pilskalnu valdnieks. Faktos viņi ieroši tikai tādos gadījumos, ja viņi pretinieki pārsteidz. Doktor Kungs, bet kā jūs varat konstatēt to Pilskalnu vecumu? Kad tā pils ir celta, kad viņi iznīcināti? Pilskalnu vecumu mēs konstatējam pēc atradumiem mitnes slānos. Mūsu senči dzīvojot dažādos laikmetos Pilskalnos arvien ir pametuši Pilskalnu virskārtā savas dzīves paliekas, podalauskus, salaustus, lietas, rīki, rotas un tā tālāk. Tā pamazām par gadsimtiņiem ir uzklājis ļoti bieži biezāk kā metru, tieši slānis, kurš satuši dzīvi paliekus. Ja nu kāda noteiktā slānī ir nodegusi, un ja mēs tai slānī, kurš ir pilsētā atradusies, atrodām noteikti trauku veidus, noteiktas rotaļlietas un ieroču formas, tad pēc šām atrastām lietām mēs varam viņu šo slāni, līdz ar to arī par pilsētu, ka pēc slāni ir atradusies, noteikti datēt. Lai kādu lauksaimniecības priekšmetu atrast, tāds varētu redzēt, ka latvieši nodarboties ar zemkopību, jo tādā laikā ir. Pilskalnu mītnes slāni, tādīs priekšmetu grupās, kuras tur atspoguļojas visu mūsu senču ikdienas dzīve. Ir darba rīki, lauksaimniecības rīki. Jūs šeit atrodat pašlaik vitrīnas, kur jūs redzēt zirkļus, piemēram. Tās zirkļus kā mūsu laikos, ja tas forma tāda pati. Jā, tā zirkļu forma ir ļoti konservatīva, un viņa šeit 12. gadsimta ir tāda pati kā mūsu dienās, un viņa tāda pati jau ir agrāk dzelzs laikmetā jau kādu gadu 1000 pirms tam. Tikai plānāks tas šķērs pašs. Tas arī dažādi, šī gadījumā ir plānāks, ir arī zirkļus. Un šie jums tāpat kā mums tāds nagas, kurš saliek kopā koks. Jā, tas ir kniedes. Kniedes, kādas viņas tiek lietotas pie laivu būvēm un vispār pie... Un tie naži? Tas ir tā kā daudz nazi. Tas šeit, ko jūs man varat, ka nav nazis, ir tā izpusi no zirkļus. Nažis ir visi apakšā. Nu, un šis līpais? Tirgrebļi, tas ir namdarbības. Namdarbības. Un tālāk ir māla trauku lauskas. Šeit jūs redzat dažādi veidi trauku lauskas, kuras raksturo taisni daugmalas Pilskalnu mītnes slāņus. Jūs redzat pašā augšā ļoti primitīvi veidotas lauskas, agrā posma, bronzas laikmeta lauskas, tad vēlāka posma lauskas, kur pieder laikmetam pirms Kristus dzimšanas, un beidzot traukus, kur iedarināti uz spornieku ripus. Lai kāds dzimnaudu priekšmetu atrast, ir Pilskalnos, kad radīs kā graudus apstrādājums samēs. Arī tas Pilskalnos ir atrasts. Un šeit jūs redzat daugumos Pilskalnā, aizpūjušā vasaras rakumos, vienā nodegušā celtni tika atrasts viernakmenis, un tā pašā celtnī arī izbārstīti apkārt lielā skaitā slavības graudi. Tātad šeit ir bijusi Maltuva. Doktor Kungs, bet kad ir celtas pirmās pilis? Pirmās pilis ir celtas jau diezgan agri. Pirmās dzīves tēļas uz Pilskalniem jau pieder Akmens laikmetam, bet Akmens laikmetā Pilskalni kā pilis, kā apcietinātas vietas vēl laikam nav izmantotas. Mums ir atsevišķi atradumi no tā laikmeta Pilskalnos, bet nav tieši dzīves tēdas, nav trauku, nav ēku palieku un tā tālāk. Pilskalnu izveidošana par apcietinātiem centriem ir notikusi tikai sākot ar agro dzelzs laikmetu, tas ir apmēram ar 3. gadsimtu. Atsevišķi Pilskalni ir izveidoti vidējā dzelzs laikmetā 5. līdz 8. gadsimtu. Šis laikmets bija ļoti nemierīgs, mūsu ciltis jau bija izveidotas, austrumos sākās slāva ekspanzija, rietumos skandināva, ziemeļos mēs bijām agresīvi
bet somu tautībā vispār laiks ir ļoti nemierīgs. Un šī laikā, vidējos laikmetā, visvairāk pirmie pamati bija likumi pilskalniem, kurus mums tagad redzam. Tad vēlāk jau nākamais laikmetā viņi tiek tālāk izvedot un tālāk izmantot. Apmēram kādā gadsimtā tas būs tā, varat reizināt? Tā kā mūsu pilskalņu vecums, tai nozīmē, kā mēs viņus tagad redzam, apmēram ir datējams sākot ar 5. gadsimtu līdz vārds ienākšanai. Un, doktor kungs, bet ko mums tas visas milzīgais vairums no tiem sīkiem atradumiem un fragmentiem, kas šeit vitrīnās izstādīti, no āriem skatoties, tie mazie, sīkie priekšmeti, kādu kopājumu viņi mums rāda un ko viņi mums liecina? Jums ar jēdzienu pils un pilskalns saistās priekšstats par stāvtām senču pilīm, par varonīgām cīņām, kuras ap tām ir norisinājušies. Un tagad šeit atrodas šī samērā prozaiskā pilskalnu telpā. Jūs it kā jūtaties vīlušies, jūs redzat vitrīnas karsienām, redzat nedaudz fotoattēlus un plānus un lielu skaitu dažādu sīku atradumu priekšmetu fragmentu veidā. Bet šie atsevišķie sīkie fragmenti nav tik nēmi, kādi viņi pavēršana lūkotāji izliekā. Iedzināties viņas lietās. Viņi jums stāsta, attēlo visu mūsu senču ikdienu, attēlo viņu cīņas un sniedzienu, iedzināties viņas noteikti jēdzienu par mūsu pilskalnu seno veidu, par to dzīvi un tam cīņām, kas tur ir norisinājušies. Viņam šie priekšmeti sniedz arī noteiktus norādījumus par to, cik plaši ir bijuši sakari tajā laikā mūsu senčiem. Tā jums šeit šī vitrīnā ir izstādīti vispārīgi importlietas, kuras atrastas Daugmalas pilskalnā. Jūs te redzēt importlietas no tāliem austrumiem, no Dienvidu Krievijas, no Dņepras Kijevas novadas, dažādi krustiņi un mēnešvedīgi piekariņu veidā. Jūs redzēt importlietas no tālākiem austrumiem. Tātad dzīvi tirdzniecības sakari jau tagad laikos. Ļoti dzīvi tirdzniecības sakari. Sevišķi attiecoties uz Daugmalas pilskalnu, kurš ir zemgaļu pilskalns un ir līdz ar to zemgaļu tirdzniecības un ostas vietas Daugavas krastā. Daugava tajā laikā ir ļoti svarīgs tirdzniecības ceļš. Un ja jau tā tirdzniecība ir bijusi, tad mūsu senčiem ir bijis ar ko tiem atbraucējiem pārdot. Jā, bez šaubām. Ļoti daudz pašu ražojumu, medījumu un citu. Jo vispār šī laikā mūsu senču turība ir ļoti liela. Par to mums liecina bagāti atradumi pilskalnu slāņos, liecina arī ļoti bagāti atradumi mūsu senču kapos. Nu, un šeit ar tos liecina par to, ka viņi ir varējuši ne tikai, bet arī paši grazuma lietas ir izgatavojuši. Jā, visas rotas lietas ir darinātas uz vietas un ir darinātas tik īpatnēji un tik bagātas, kādas mūsu apkārtējo tautu kultūrās nav sastopamas. Vispār visat šeit zinu Baltijas novadā mūsu tautu kultūra, taisn šī laikmetā, jaunākā ceļas laikmetā, ieņem izcils vietu. Nav ne Skandināvijā, ne pie slāviem, ne pie somiem tik bagāti un tik grezni atradumi. Nu, latviešos dzeļus apstādās arī laikā. Dzeļus Latvijā parādās ļoti agru. Jau pirms Kristus, bet tad izcils lomu spēlē sākot ar mūsu ēras sākumu. Un dzeļus jūs redzat te visu, te jums ir ieroči, tie ir burtas. Un šeit ir darbarīgi, visi viņi ir veidot no dzeļus. Visi viņi veidot no dzeļus. Kopā saņemot, ko mēs šodien esam šeit redzējuši, kāda liecina kopā? Pilskalni mums sniedz noteiktu ainu par to, kā mūsu senči ir apbūvējušies, kā viņi ir dzīvojuši un kā viņi ir cīnījušies. Latvijas pilskalnis mums sniedz pilnas liecības par mūsu senču spējām organizēt un aizsargāt savu zemi. Pilskalnu mītnes slāņos, uzglabātās paliekās, mums attēlojās mūsu senču celtniecība, viņu dzīvesveids un noradošanos. Nekur citur mēs tik noteikti un skaidri
varam izsekot mūsu kultūras pakāpenisko attīstības gaitu un dažādo etnisko grupu cīņu un maiņu. Šeit mēs atrodam nevietotus un bagātus mūsu dziļās pagātnes dzīves spēku un spēju attēlojumu. Pilskalni ir mūsu senās vēstures pieminiekļi, uz kuriem mums jāraugās ar sevišķu bijību un cieņu. Šeit gadsimtiem ilgi mūsu senči, varonīgi ir lejuši savas asinis cīņā par savu zemi un savu patstāvību. Šo cīņu rezultātu, kā darbu mantojumu, mēs pārņemam un izveidojam tālāk mūsu brīvo neatkarīgo valsti. Paldies, Dr. Kungs, par interesanto tekstu.